Dien. Zinu, kad ir pēcpusdiena un viss ir noguruši, centīšot būt īss. Ja iepriekšēji runātāji stāstīja par jaunām iespējām, ko pavēr jaunas tehnoloģijas, tad es varbūt no otras puses pastāstīšu par, par iespējamiem varbūt apdraudējumiem vai, vai no kā varētu, vajadzētu uzmanīties Latvijā un, un arī pasaulē. Tad kas ir aktuāls informācijas drošības jomā? Tad vispirmā kārtām es gribētu uzsvērt, ka joprojām ir aktualitāte numur viens, vai ir kļuvusi aktualitāte numur viens, tā pati datu regula, vispār datu regula, jeb GDPR, kā viņu dēvē. Un ja iepriekš kopš regulas spēkā stāšanās pagājušo gadu varētu likties, ka vētra ir norimusi, tad pēdējā gada noslēgums un šī gada sākums parādīja to, ka tā nebūtu nav, un ka datu aizsardzības iestādes nekautrējās izmantot un pievērst uzmanību ļoti skrupulozai šo prasību ievērošanai. Tad var uzskatīt, ka pielaidības periods ir beidzies, un šonadēļ pat Francijas datu aizsardzības institūcija ir sodījusi Google ar 50 miljonu eiro lielu sodu naudu par to, ka kompānija nav pietiekami izskaidrojusi lietotājiem, kādā veidā tiek vākti un apstrādāti viņu dati un saņēmusi ļoti tiešu un nepārprotam piekrišanu par visiem šiem data apstrādes veidiem un līdzekļiem. Tādas pašas analoģiskas prasības iesniegts par citiem lieliem datu vācējiem un apstrādātājiem, kā Facebook, Instagram un WhatsApp. Līdz ar to mēs tuvākajā nākotnē noteikti varam sagaidīt vēl jaunumu šajā tēmā līdz ar to. Un tas nav vienīgās. Pagājušajā beigās bija arī citi piemēri. Piemēram, bija gadījums no Portugāles, kur slimnīca tika sodīta 400 tūkstoši eiro liela soda nauda par to, ka slimnīcas informācijas sistēmā pacientu dati netika pietiekami aizsargāti, tā, ka tur bija pārāk daudz ārstu, kas varēja piekļūt pacientu datiem, kam viņiem nebija jāpiekļūst, un arī tādi, kuri tur vairs nestrādā. Cits piemērs vēl Vācijā bija online terzēšanas chat platforma, kur tika uzlausta un nopludināta klientu dati. Kā rezultātā datu aizsardzības iestādi uzlika kompānijai, kas to uzturēja, 20 000 eiro sodu par to, ka viņi nepietiekami aizsargāja klientu datus. Datu regula prasa, lai dati tiktu pietiekami aizsargāti, nespecificēt, ko tas nozīmē. Un šajā gadījumā izrādījās, ka viņi nebija ievērojuši šo te vispārīgo prasību, kas tā kā pašam jāinterpretē, kā viens saprot, bet nu, šajā gadījumā viņi nebija šifrējuši paroles, līdz ar to nu, datu inspekcija uzskatīja, ka tas ir nepietiekami aizsargāti dati. Vēl viens incidents piemērs, gan ar mazāku sodu, 5000 eiro apmērā, bija vienam veikalam Austrijā, kas pagriezis savu video novērošanas kameru pret ielu, un kā rezultātā tika nofilmēta un tādā ziņā ievākt un apstrādāt personas datu no nejaušiem garāmgājējiem, kuriem nav nekāda sakara ar šo veikalu, un kuri nav piekrituši, ka viņi tiek filmēti un ka viņi dati tiek tādā veidā apstrādāti. Līdz ar to šie piemēri visi ir ļoti dažādi un ilustrē varbūt dažādas tās personu data apstrādes jomas, bet nu, tas, kas ir skaidrs, ka nu, tas ir kļuvis nopietni, kad varbūt līdz šim likās, ka varbūt tas nav tik nopietni, tas ir nopietni un datu aizsardzības iestādes visā Eiropā viņas sadarbojās, viņas koordinē savu rīcību un likuma un regulas interpretāciju līdz ar to. Nu, tas, ka tas ir Francijā sodīts, nenozīmē, ka tas mums nedraud. Tas draud arī mums, jums, līdz ar to tā datu vākšana un apstrāde ir būtisks jautājums, par ko domāt. Tad nākamais, mēs pēc šiem varam spriest par to, nu, kā datu aizsardzības iestādes ir rīkojušās, varam spriest, kas ir tie faktori, kas nosaka to sodu apmēru. Nu, tad pirmais noteikti ir tas, vai dati ir bijuši pietiekami aizsargāti. Vai, nu, tas, kā jau minēju, viņš, tas nav stingri definēts, kā viņi jāaizsargā, bet nu, no tā var spriest, ka vismaz ir jābūt korekti definētām piekļuvas kontrolēm, lai cilvēki piekļūst tikai tie, kam ir jāpiekļūst viņam, lai nepiekļūst neautorizētas personas. Numur viens. Numur divi ir, dati ir pēc iespējas vai nu jāšifrē, vai nu sensitīvie dati jāšifrē, attiecīgi, ja jums ir paroļu dati, tad paroles nedrīkstētu glabāt atklātā veidā un tam līdzīgi. Nu, to šie pirmie lēmumi ir parādījuši.
Tad otrs faktors noteikti ir datu apjoms un jūtīgums, nu, ja ir daudz datu vai liela kompānija, vai tie dati ir īpaši jūtīgi, kā tie ir medicīnas dati, tas ir būtisks faktors soda apmēru noteikšanai. Nu, apgrozījums, kas kādā mērā korelē ar datu apjomu, ja tā ir Google, tad es aizskatu, ka viņa tur ir ļoti, ļoti, ļoti daudz dati, bet arī liels apgrozījums. Vēl viens faktors ir, vai iestāde ir laicīgi, vai kompānija laicīgi informējusi cietušos par datu noplūdi. Regula prasa, ka cietušie jāinformē 72 stundu laikā, kopš ir konstatēta datu noplūda. Bet, ja iestāde nav tam gatavojusies, kā rīkoties, jo, lai informētu cietušos, ir jāsaprot, kas ir noticis, kad tas ir noticis, kas ir kādi klienti ir skārti, kā mēs viņus informēsim, ko mēs tajā ziņā teiksim. Un, ja tas notiek piekdienas vakarā, tad nu, iestāde tam nekad nav gatavojusies, tad nu, diez vai ir pamats cerēt, ka liela datu apjuma noslēdz gadījumā. Pirmdienas vakarā jums būs viss pilnībā skaidrs, kas noticis un kā informēt un kurš to darīs. Ar to nu, tad ieteikums ir gatavoties tam šim scenārijām, lai jūs būtu spējīgi izpildīt šo prasību. Visbeidzamais, šie gadījumi parādījušie iestādi sadarbojās ar izmeklētājiem, tad tie sodi tiek samazināti līdz ar to. Nu, tas tā vienkārši zināšanai, lai varētu ņemt to vērā. Tātad, nu, kas no šī izriet ir, nu, kad, ja jūs vēl nesat to izdarījuši, tad ļoti svarīgi būtu pašiem priekš sevis apzināties, kādi dati jums ir, kāpēc viņi jums ir, kādu mērķi jūs viņus vācat, cik lielā apjomā, vai tas atbilstoši tam mērķim, tas apjoms, kādā jūs vācat, atbilst tam mērķim, ko jūs gribat viņu sasniegt, piefiksējiet to informāciju, kurš iekšēnē par to atbildi. Nu, tas tā kā būtu iekšējais kaut kāds audits, datu apstrādes audits, sakārtojiet dokumentāciju, kurš par to atbildi, kāda ir noteikuma viņa apstrādē, vai tur vajag kaut ko šifrēt vai anonimizēt vai nē. Un, nu jā, un izmantojiet datu šifrēšanu pēc iespējas un anonimizāciju. Anonimizācija šajā gadījumā dod iespēju turpināt strādāt ar šiem datiem, bet atsaistīt no tās personas, kas viņu padara par fiziskās personas datiem. Līdz ar to varbūt, ka jums pietiek, ja jūs gribat tos datus izmantot, varbūt jums nevajag viņu visu to datu dzīves ciklā saglabāt to sastaist ar to fizisko personu, kam pieder šie dati, tad arī tas ir no datu apstrādes viedokļa daudz mazāks risks. Tad otrā lieta, ko es gribēju minēt, ir pilnīgi kaut kas cits. Tas ir pikšķirēšanas uzbrukumi, ja phishing, angliski saucot. Tas ir uzbrukums lietotājiem, principā. Jo, ja mēs serverus un sistēmas un tīklus laika gaitā esam iemācījušies vien labāk aizsargāt, tad lietotājs ir palicis tas vājais posms šobrīd. Un neapmācīts lietotājs, kurš nezin, kā rīkoties visos iespējamos gadījumos, kas viņu kā varētu apdraudēt, tas ir šobrīd nu, tā kā lielākais draudz uzņēmumiem vai viens no lielākajiem draudiem uzņēmumiem, kas pastāv. Tie uzbrukumi, phishing uzbrukumi, varbūt gan bezmērķīgi, vienkārši tur visiem pēc kārtas, visai Latvijai pienāk e-pasts par to, ka jūs neapmaksāts rēķinas, lūdzu veicēt apmaksas, savādāk mēs vērsīsimies parādu piedziņā, nu, visūtot 100 tūkstošu e-pastus, nu, varbūt divi viņi apmaksās. Nu, bet priekš uzbrucēju, priekš tas izmaksu un ieguvuma attiecība ļoti laba. Nu, viņš lielākā daļa saprot, ka tas ir jāignorē, bet nu, kādam varbūt nepaveicās. Bet otra grupa ir mērķēti uzbrukumi, kas, diemžēl, gūst ar vien lielāku popularitāti. Un šajā gadījumā tas uzbrucējs ļoti mērķēti vēršās pret kādu uzņēmumu vai pat personu, zinot par viņu vairāk zinu, kas ir viņa draugi, kāds viņam ir amats, kur viņš strādā, ar ko viņš sarakstās. Un tādā veidā ļoti mērķēti, un kādas sistēmas viņš izmanto, var aizsūtīt vilinošu e-pastu vai kādu ziņu sociālos vai saziņu tīklos, kā rezultātā lietotājs var tikt apmānīts, un viņš var nu izpaust kādu sensitīvu informāciju vai uzspiest uz saites un ielogoties kādā resursā, kas viņiem varbūt šiet uzņēmumu, kaut kādas tur klientu vadības rīks, bet izrādās tas ir uzbrucēji kontrolēts resurss. Tādā veidā nopludinot savus piekļuvus datus. Vai vienkārši uzinstalējot savus datoru kaut kādu attālinātās vadības rīku, kur palīdzību tas uzbrucējs var iegūt kontroli pār datoru un veidot uzbrukumus tālāk.
Lietotājs, kurš nezin, ka kaut kas tāds var notikt, viņš nebūtu tam, visticamāk nebūs tam gatavs, un viņš var uzķerties uz šādu uzbrucēju rīcību. Šobrīd dominē e-pasts un sociālie un saziņas tīkli, bet nākotnē ir sagaidāms un jau tagad attīstās ļoti strauji tā saucamie chatboti, virtuāli asistenti, mākslīgo intelektu, mašīnu mācīšanos un visu to, ko iepriekšēji runātāji stāstīja. Un jau tagad tie chatboti spēja uzturēt diezgan sakarīgu sarunu un tās iespējas, ko dod automatizēts chatbots ar mērķi izvilināt no lietas tā informāciju, ir tas, ka tas uzbrucējas ar šādu chatbotu, to var darīt ļoti plašā, ar ļoti plašu vērienu. Viņam nav jāsarakstās, ja viņš ir pieteikami labi uztaisījis un apmācījis to savu chatbotu, tas ir ļoti automatizēti un automātiski var notikt, un viņam tikai jāgaida, kurš tur ir uzķēries, kurā brīdī, un tad viņš daudz efektīvāk var darīt savu darbiņu. Jā, un tikai viena darbinieka, neuzmanība vai kļūda var apdraudēt visu jūsu uzņēmumu. Līdz ar to, nu, tā darbinieku izglītošana un apmācība ir ļoti būtisks faktors, kas ir jāņem vērā. Tad nākamais faktors, trešais manā sarakstā, gribēju uzsvērt, ka novēlot incidentu atklāšanu. Bieži vien arī iepriekš minētais piemēros, ja tas uzbrukums ir bijis mērķēts, tas uzbrucējs iespējams negribējis nemaz atklāt to, ka viņš ir tur iegūst piekļuvi. Jo, nu, tam izbucējiem var būt ilgtermiņa mērķi, viņš varbūt tur darā, tāpēc, ka viņš veic industriālo spiegošanu konkurentu vārdā, vai viņš tur grib iegūt kaut kādas nepubliskas finanšu datus, kur viņš var izmantot, lai manipulētu biržā, vai, nu, spēcdienest, piemēram, arī, nu, visādi varbūt iemesli, kas nav tūlītēja labuma gūšana. Jo, nu, tūlītēja labuma gūšana tādi uzbrucēji, viņi centīsies pārņemt kontus, jūs e-pasta kontus vai iegūt kredītkaršu datus un uzreiz izmantot, nu, jūs to pamanīsiet laicīgi. Nu, tie uzbrucēji, kas mērķēti pie jums nāk, viņi slēps savas pēdas. Un līdz ar to, ko līdz viņi iegūs pietiekam lielu piekļuvi, viņi centīsies izdzēst savas pēdas, lai pēc iespējas mazāk iespēja, ka viņus pamana. Nu jā, un tad rezultātā tie incidenti, jūs pat nezināsiet, ka jums ir noticis incidents, ka jūs nopilduši dati vai kādam ir piekļuvi jūsu sistēmā. Līdz ar to tas secinājums tāds, ka tā perimetra aizsardzība, kas kādreiz bija tā kā etalons, kad mums ir firewalls, mums tur ir antivīrus un viss, kas mums ir svarīgs, ir iekšā, tagad tas īsti nestrādā. Nu, tas, jo daudz no tās infrastruktūras šobrīd atrodas mākonī, tur e-komercijas lapa, mājaslapa, vēl kaut kāds veikals, tajā veikalā tur ir analītikas skripti un kredītkaršu apstrādes skripti un vēl vis kaut kādi reklāmas banneri un vēl vis kaut kas cits, ko izmantojot pakalpojumus no 15 dažādiem pakalpojumu sniedzējiem, un kuri neiet caur jūsu firewall, kuri neiet caur jūsu antivīrus un visām jūsu sistēmām, un ja kāds ir ielauzies vai uzlauzis kādu šo te trešo puses pakalpi, tad jūs arī no tā ciešat. Tādi piemēri ir daudzi. Jā. Nu, lūk, viens piemērs ir nu, pat noticis pagājušā gada beigās. Tika uzlauzis, jau pirms 4 gadiem uzlauzis viesnīcas ķēdi Marriott, kur uzbrucēja rīcībā nonāca ļoti sensitīva informācija par to, kurš, kad, kurā vietā, ar ko palicis viesnīcās, ieskaitā viņu pasu dati, personas identifikācijas dati. Un tas ir ļoti tāda sensitīva informācija, jo ja tu zini par cilvēku, par viņu ceļošanas paradumiem, ar ko viņš ir ceļojis, un viņš ir gulējis vienā gultā ar savu ceļbiedru vai nē, nu, tas ir nu, ļoti rūpīgi jāsargā. Nu, šajā gadījumā arī kaut kāda data no tā ir bijuši šifrēti, bet nu, tā šifrēšanas atslēgas ar tur pat kaut kur ir bijušas, un viņas ir noplūdušas rezervu datiem, līdz ar to nu, tas nu, nav palīdzējis šajā gadījumā. Tad, nu, kā beidzamais vai kāds ceturtais, kas vēl pa citu tēmu publiskās domas ietekmēšana, nu, es zinat par ASV prezidenta vēlēšanām, gan par Brexit, kad ir aizdomas par viltus ziņām un par cilvēku paradumu, no, atlasi un mērtiecīgu
milzu ziņu izplatīšanu, tad nu, tas viss pateicoties tam, ko iepriekšēji visi runātāji ļoti uzsvēra par mākslīgo intelektu, par mašīnu mācīšanos. Tas viss pārvēr iespējas arī to izmantot pret mums. Un tas ir tā kā, ļoti pieaugošs draudz šobrīd, sevišķi tuvojoties kaut kādiem nopietniem politiskiem notikumiem vai vēlēšanām. Un ir viena tāda interesanta tehnoloģija, kas ir ļoti pat nesen ir kļuvusi ļoti populāra un daudzi no tā ļoti baidās, ir tā saucamie deepfakes. Deepfakes ir sintezēta cilvēka video un balss, principā arī, kas ļauj uztaisīt video no publiski pieejamās informācijas. Cilvēks it kā runā, kurš nekad to nav darījis, bet tas ir datora uzģenerēts video. Un izplatot viltus ziņas ar šādu video materiālu, tas ticamības moments būtiski pieauga, līdz ar to tā cilvēka ietekmēšanas iespēja arī būtiski ir pieaugusi. Bet ir arī pozitīvās tendences. Nu tā, līdzsveram. tad viena no pozitīvām tendencēm var minēt, ka kiberdrošība ir pamazām jau transformējusies no tā kā IT, kaut kāda cilvēka problēmas, tur, bet uz biznesa, uz vadības līmeņa problēma un jautājuma, kas ir ļoti pozitīvi, jo tad tas tiek uzskatīts par pietiekam nozīmīgu, biznesam nozīmīgu jautājumu. Līgumos tarp uzņēmēm jau parādās prasība par kaut kādu minimālo drošības prasību ievērošanu, kā būtu jākontrolē piekļuva vai jāaizsargā dati. Un rūpīgi, uzņēmumi daudz rūpīgāk izvēlās, kam viņi nodo savus datus. Un lielā mērā var pateikties datu aizsardzības regulai, kas datu pārziņiem uzliek par pienākumu un arī viņus kontrolē par to, kā viņus uz datus apstrādā, sargā un kā viņi tālāk viņam rīkojās. Un arvien vairāk uzņēmumu apzinās cilvēcisko faktoru, kā ļoti nozīmīgu informācijas drošības veidu sastāvdaļu vai pat galveno un veids šīs darbinieku apmācības un sako līdz, kā viņi ievēro to visu. Nu, ko darīt īsumā? Tad nu, pārbaudiet sevi, savu uzņēmumu, drošības audits, ielaušanās testi, datu apstrādes novērtējums, uzlabojiet drošību, izmantojiet drošības pārvaldnieku, ja ne algotu, tad kā to var darīt arī kā ārpakalpojumu, jo mazāk apjoma varbūt vajadzīgs, nebūs jāmaksā pilna alga. Tad sakārtojot iekšējā dokumentāciju, veiciet galvenokārt darbinieku apmācību. Mēs to saucam par kiberhigēnu, tā kā tas ir saprast, ko darīt, kā rīkoties, ko nedarīt internetā, virtuālā vidē, darbām ar datoru, pat ārpus darbām ar datoru, kur atstāt savu datoru, vai atstāt viņu mašīnā, un aiziet uz veikalu vai nē, tamlīdzīgi jautājumi. Un, nu jā, un tad uzraugiet savu infrastruktūru, pārvaldiet incidentus un sekojiet līdzi, kas jums tur notiek. Tā kā, paldies. Ja ir kādi jautājumi vēl, tad aicinātu Corporate Solutions stendā. Tā kā, rūpēties par higiēnu, par kiberhigēnu.